cilvēciņi, ja tas ir PowerPlus, un šodien mums būs reakcija uz B-pop, uz brazīliešu dziedātāju, ko jūs man ieteicāt, un tas ir Gabriel Henrique ar dziesmas nosaukumu I Still Believe. Tas ir cover. Nu, tot ko? Mēs ejam. Tā. I know it's crazy, but you still can touch my hand. And after all this time, you think that I wouldn't feel the same. But time has seen to nothing, enough change. Beidzot, man patīk, kā viņš, jā. Es arī to gaidīju. Jā, man patīk. Nu kā bija mēr? Forša balss viņam. Man iepatikās. Viņam visas cover dziesmas ir perfektas. Man patīk.
Kā jums rakstat komentāros, ieskiet, ko malu paskatīties, un jā, tas bija pagaidām viss, tas bija Power Plus, visas mīlu, līdz nākamai reizītei, un jā, atā!